Izceļās, lai vieglāk būtu pēc tam, ja gadījumā tomēr tas bērns pazūd, uz kopējā bērnu fona atrast. Pagājušā gadā 64 bērni pazuda, bet glābšanas dienas palīdzēja viņiem atrast vecākus. Es domāju, ka braucot uz jūru, jābūt vienmēr diviem draugam vai kādam paziņam, kas var sekot līdzi jums, sevišķi tādā laikā, kamēr jūrā ūdens ir augsts, jo var notikt visādi, gan krampji, saraut kāju vai palikt slikti ar sirdi. Protams, vislabāk ir peldēties glābšanas stacijas tūmā, bet es ieteiktu tomēr, lai būtu līdzās jums cilvēks, kas varētu sekot, kā ar jums ir jūrā. Pludmale ir 32 km gara un darbojās 6 glābšanas stacijas. Ar šīm 6 glābšanas stacijām mēs faktiski nodrošinām drošību tikai ap 10 km zonā. Mēs ļoti ceram, ka mēs varēsim arī šos izvietot mobilos glābšanas toņus ik pa kādiem 2 kilometriem, lai mēs varam aptvert visu pludmali, bet, diemžēl, tā kā šajā gadā finansējums ir samazināts un papildus darbinieks mēs nevarēsim pieņemt, tad mēs ceram, ka nākamgad jau mēs varēsim izvietot daudz vairāk šos mobilos toņus, kā arī pieņemt darbā papildus cilvēkus glābējus. Ja atrodoties pludmalē, ar jums notiek kādi negadījumi, kuri nav saistīti ar jūru, arī tādā gadījumā zvaniet pa tālruni 112 un lūdziet palīdzību. Pagājušajā gadā bija tāda unikāla situācija, kad 3 dienu laikā Majora pludmalē 63 cilvēks sakoda lapsenes. Tas bija pagājušajā gadā kaut kāds lapseņu uzlidojums pludmalē, tā kā visi šie cilvēki arī tika apkalpoti, kuram bija nepieciešams tika izsaukt neatliekamā medicīniskā palīdzība, bet cerēsim, ka šogad nebūs tāds uzlidojums, bet visi cilvēki, kuriem ir kādas problēmas, lūdzu griežties glābšanas stacijās, vai arī, ja nav viņas tuvumā, tad zvanīt pa 112 un lūgt savienot ar Jūrmalas ātrās palīdzības dispečeri.